grafiski, kas nav fotografēts ar telefonu, šajā žurnālā fotografējas un gājas cauri. Ja katrs autors gāja cauri vienai, divām vai trīs šausmām, tad viņš ir izgājis cauri visām šausmām. Tad aizmugurē sēž un izliekas, ka neko par to vairs negrib zināt. Ir žurnāla mākslinieks un maketētājs Kurs Brasliņš. Viņš izskatās arī ļoti šarmants. Neaizmirstiet viņu seju. Viņam blakus ir vispār pats galvenais cilvēks, kur es lēncu kopš septembra beigām. Ir RSU izdevniecības vadītājs Denis Niguls. Bez kura jūs rokās nenonāk šis žurnāls. Pirmais, par ko es uztaisīju, tas bija vispār sižets 5LV mājaslapā.
un pēc tā sižeta man gan draudēja, gan, gan meklēja mani un gribēja saķert rokā un visādi blogeri un kas tik vēl nē. Un jā, Rudolfam, Krieviņam un Justīnai Savickai arī lielu paldies. Arī Annai Flatbīrei, viens LV bijušai satura redaktorēm, paldies par to, ka viņi toreiz to sižetu apstiprināja un ar to arī viss sākās. Jā, un Aleksim, Magnusam, Karmanai un Edvardam, protams, arī paldies, ka viņi piekrita počēties. Viņi to arī počīs, tas aktīvi ļoti smuki. Un arī Ojāram paldies, ka viņš atrada laiku un atnāca uz piecinieku studiju un sapučējās. Visādi cidējas spēc, kā mums labāk izskatīties. Radās aizdomas, ka varbūt tā pirmā palīdzības sniegšanas sistēma Latvijā nav ar to kārtībā, jo ne visi mēs mākam glābt, bet tie, kas ir mācījušies, mēs negribam, lai nemākam, lai kaut kas mums nesanāk, bet jā, kad arī tev sirds un izstāsti, kas bija galvenais, kas galvenais ir atklāts rakstā par pirmo palīdzību. Jā, tātad, bieži mēs redzam, ka medijos tika rakstīts, ka cilvēki atkal negadījumi vietā jums steidz palīdzēt, bet filmē un fotografē šo negadījumu. Un tiek uzskatīts, ka sabiedrībai nesagrozījušās vērtības, un tie mazāk jums steidz palīdzēt, bet vairāk dzīvot medijos un sociālos tīklos, tās vēl es teiktu. Bet papētot šo visu tuvāk, noskaidrots, ka vienīgā nav problēma tikai sabiedrībā. Problēma ir arī uzraugošajās iestādēs, kad šī visa sistēma, kā pirmā palīdzība, es šajā gadījumā pievēršos tieši šī autovadītāja pirmās palīdzības kursa apkuvē. Šajā visā sistēmā ir diezgan nopietni roba. Tas ir lielākais, ko es atklāju, tas, ka galvenā uzraudzības iestāde, kas ir NMDD, pēc manas intervijas, kad es vairāk kārt uzdevu vienu to pašu ļoti elementāro jautājumu. Tā es nespēju saņemt atbildes savu jautājumu, kā jūs reāli uzraudat šos pirmās palīdzības pasniedzēšu, tikai jums ir iespēja anulēt licenci atkārtot pārkāptu gadījumā. Un es tā arī nevarēju saņemt nekādu normālu izsniegošu atbildi. Man tika, es mēģināju novērtināt no jautājumu vairākas reizes, stāstot kaut kāds, es ar tēmu absolūti nesaistīt stāstus. Un tajā brīdī, tajā lielajā apkurumā, nogurumā un arī bailēs no intervijas ar lielu personu, tomēr es sapratu, ka jā, šeit tomēr ir problēma. Un problēma ir ne tikai sabiedrībā, bet problēma ir arī galvenajā un augušajā iestādē. Un manā scenārijā ka visiem pētniekiskajā žurnālistikas darbiem ir kaut kas ļoti svarīgs un nozīmē, un jābūt tukrādām sekām. Un lai ieraudītu plašāk ainas, es aicināšu šodien reflektēt par šo tēmu, ko es kā katrīna nedēļa savu kolēgu no Rīgas Pratu universitātes sabiedrības veselības un sociālās labklājības katedras docente pasaka. Jā. Sveiki, es esmu Landa. Jā, man Anda, otra Anda lūdza saņēma pirms svētkiem tādu interesantu aicinājumu iepazīties ar tādu ekskluzīvu iespēju patiesībā iepazīties ar žurnālu. Pirms viņš ir taustāmā veidā nonāca pie citiem lasītājiem. Nu jā, un es viņu lasīju, es neko īsti nezinu par labu žurnālistiku, bet es zinu kaut ko par veselības un par sabiedrības veselības jautājumiem. Un, nu jā, tās manas pārdomas lasot šo te rakstu, nu kā es teicu, es neesmu komunikācijas speciālists, es nezinu, kāda kriterija ir labam rakstam, bet tie tādi mani personīgie kriterija ir, ka vai raksts aicina, ja nu rosinas pārdomā, un otrs ir, vai raksts ir vispusīgs. Un tas, ar ko es ar dziļu sajūsmu konstatēju, ka šajā rakstā ir abas šīs lietas. Un jā, par to
žurnālistisko daļu jau pati autore izteicās, es vairāk par to tādu, nu es jau nevaru tā kā normāls lasītās, tos rakstus lasīt, man jau tāds akadēmiskais uzreiz nāk prātā visādas akadēmiskas asociācijas. Un jāsaka, ka nu, tas tāds mans kopsavilkums ir, un zināt, ka mēs veidojam šobrīd sadarbībā veselības komunikācijas maģistratūras studijas programmas. Man liekas, ka bez visu šīs programmas šis raksts ir tāds viens labs piemērs, kā žurnālists un veselība, kā šīs divas tēmas satiekās un iznāk labs rezultāts galā. Jo tas, ko es šajā rakstā saredzēju, bija arī diezgan daudz no sabiedrības veselības tās akadēmiskās teorijas. Jā. Un, nu, piemēram, ir sabiedrības veselībā viens tāds ļoti nozīmīgs princips, bez kura nevienas veselības problēmas atrisināšana nav iespējama. Jeb, respektīvi, ir tāds pasaules veselības organizācijas koncepts, kas saucās Health and All Policies, jeb veselība visās politikās. Jā, ka neviens veselības jautājums, nu, piemēram, ceļa satiksmes negadījums, mēs nekā, kas ir trešais galvenais nāves cēlonis Latvijā, mēs nekā nevaram novērst, jā, jo veselības ministrija vien pat to nevar izdarīt, ja neiesaistās, piemēram, satiksmes ministrija. Un līdzīgi ir ar šo te pirmās palīdzības sniegšanu un cilvēku bojā iešana dēļ tā, ka tā palīdzība netiek sniegta, to arī nevar atrisināt vien pat veselības ministrija. Lai gan autore tur koncentrējās vairāk tieši uz neatliekamās medicīnas palīdzības dienestu, jā, kā resoru atbildību, un, bet tur ieskanās visi šie te resori. Proti, nevalstiskās organizācijas, piemēram, Sarkanais krusts, kas ir viens no šo te apmācību devējiem, tad autore raksta, piemēram, zināmas problēmas ir gan NMPD pārziņā, gan apmācītāju organizāciju un pirmās palīdzības sniedzēju uzraudzības sistēmā, gan arī skolu mācības saturā un sabiedrībā kopumā. Jā, tur ir uzskaitīti visi tie resori, bez kuriem nu, šīs te neatliekamās palīdzības un bojā iešanas, nu, tā kā palīdzības nesniegšanas dēļ, nevar atrisināties. Ja tā kā tas, ko autori ir iekļāvusi, ir viens ļoti svarīgs pasaules veselības organizācijas princips. Un otrs princips, kas ir tāds veselības veicināšanas, viens no pīlāriem ir angļu valodā tādas koncepts kā community mobilization vai community responsibility, ja kopienas mobilizācija, kopienas atbildība. Un to autori arī šeit raksta noslēgumā min, ka jā, daudz tiek rakstīts par to, ka NMPD ir problēma, apmācībās ir problēma, bet ka problēma ir arī tajā, ka nozīmīga daļa sabiedrības nav gatava sniegt palīdzību nelaimē nonākušajam un nav ieinteresēta, kursu apguvē sevis paša un līdzcilvēku drošības laba. Un šī nu reize ir viena tēma, ko mēs ar veselības sektoru studentiem ļoti daudz cilājam, ka Latvijā mums šīta kopienas atbildība un kopienas mobilizācija ir ārkārtīgi vāja. Droši vien tāpēc tur var tālāk nākamajiem rakstam būt ierosmi, kāpēc latvieši mēs tādi esam, vai tā ir tikai mentalitāte, nezinu, kaut kāds kultūra, vēsturiskais mantojums, bet nu, tā ir, ka mēs kā kopiena, jā, ir tādi nu, divi sabiedrības veselības guru, kas arī ir teikuši, ka kopienas veselība ir katra kopienas locekļa atbildība, ja? Ka mums kā sabiedrībai nebūs nu, tas labais veselības stāvoklis, ja mēs neuzņemsimies atbildīt viens par otru. Nu, piemēram, es tad vienmēr stāstu studentiem, kā tas notiek Amerikā, man draudzene ir aprecējusies ar amerikāni, viņiem ģimenē piedzimst dvīņi, un visa iela ir sadalījuši dežūras, katru dienu, kurš nesīs šai ģimenei siltu ēdienu. Nu, ir skaidrs, ir piedzimuši dvīņi, nevar, nu, viņiem nav laiks gatavot ēst, nu, kā tad viņi ēdīs tādu neveselīgu kaut kādu junk food, viņi sadala dežūras, un katru ģimeni nes saviem kaimiņiem ēdienu. Nu, kaut ko tādu Latvijā man ir ļoti grūti iedomāties, un tie, kuriem tādi kaimiņi ir, nu, ir ļoti paveicies. Un Latvijā mēs zinām visu šos sociālos eksperimentus, kur, nezinu, bērniņš stāv līvu laukumā un stundu, neviens nepieiet viņam klāt un nepajautā. Mēs kā kop
kopienas locekļi esam diezgan vienaldzīgi viens pret otru. Ja? Tas pats ir Pasaules veselības organizācija, piemēram, par vardarbības jautājumiem saka, ka vardarbība pret vecajiem cilvēkiem neviens cits izņemot kopienas locekļi, proti, nu, kopiena tas ir bišķi mazāk nekā sabiedrība. Kopiena ir mans mikrorajons, ja? man tuvējā skola, tā, nu, piemēram, ja vecais cilvēks tieši no vardarbības, nezinu, viņam dzērājas dēls saņem naudu, tad vienīgais īstenībā, kas to var pamanīt, ir vietējā super neto pārdevies, ja? Jo nekur citur tas vecais cilvēks neaiziet dienas laikā. Tā kā man ļoti patika šī tēma par to kopienas atbildību un kopienas atbildības trūkumu Latvijā, ko es domāju vērts papētīt vēl tālāk. Nu tā, tā kā man bija ļoti daudz akadēmisku pārdomu, paldies autorei, man liekas ļoti cienījami. Paldies tev, jā, citiem ir sirds, ka pārējās ķermeņa daļas. Jā, paldies jums. Paldies jums. Tagad es taisu vaļā pašas vienu no svarīgākajiem rakstiem. Un gribu pievērsties dātai, un principā viss, kas šodien ir atnākuši, ir īsti veiksmes vērni, jo jūs uzzināsiet atbildot ļoti svarīgu jautājumu, ko es gribu arī dātai ir dinamēt, uzdot, kur apceļoja visu Latviju, un viņa faktiski ir galvenais cilvēks, kas var atbildēt jautājumu, ja tev šausmīgi vajag uz to liku Latvijā, ko tev darīt. Es sākšu varbūt ar to, kāpēc toaletes, jo man bija apnicis skatīties, kā cilvēki pērkos manas dabiskās vajadzības manas dzīvesvietas tumā, jo tur apkārt ir ļoti skaisti zaļi krūmi, tīpaši vasarās. Pēc palīdzības vērsos pie pašvaldības, diemžēl man ignorēja, tad es ceļos noskaidro, kā ir citās pilsētās. Tur ir toaletes, kādas ir iespējas toaleti atrast, vai kādas norādes uz šo te toaleti. Tāds lielais secinājums, ka tā nav problēma, ko mums ir. Ir arī pārkāpēji, jo apsvenīja arī pašvaldība policijas jautājums, kāds sots ar traudēm, ko ir kārtas to dabiskās vajadzības tur nepredzētā vietā. Bet, nu jā, vienmēr benzīnkantri, vienmēr veikali, tās ir tādas biežākās atbildes. Ir atrast arī daži risinājumi, kā citās pasaules valstīs ar šo problēmu cīnās. Piemēram, Vācijā ir tāda akcija, projekta sauksim to tā, ka vietējā pašvaldība gan ar bāriem, gan ar veikaliem ir noslēguši vienošanos, ka cilvēki drīkst nākt uz toleti, nemaksājot par to, un ir tāda zīmītas katalogā izvietota, kas pasaka drošināciju, kā tā ķerties. Amsterdamā ir ļoti daudz atvērtā tika, toaletes, ir dažādas mobilās aplikācijas, kuras informēs par tuvāko vietu, kuri var nokārtot savas dabiskās vajadzības, un risinājumi ir tikai jāvēr. Paldies, Dārts! Nu, jā, Dārts raksts svarīgs, tāpēc, ka nu, šo jautājumu nevar atrisināt vienkārši spaidot sirsniņu pret nerviem. Paldies! Kristapam ir ļoti sirsnīgs raksts, jo Kristaps gribēja saprast, kā var mīļi, jauki atvadīties no mīļdzīvniekiem, kuri diemžēl arī no mums aiziet. Jā, kāds ir izcinājums? Izdevās. Jāsāk ar to, kā man tā tēma radās. Man nav tāds stāsts, ka man pie mājām apraka dzīvnieku uz apkārt, kā tā atveidurāja. Bet man kaut kā vienkārši ienāca uz galvā tādu domājot par Rīgu, ka ir ļoti daudz šīs dzīvokļu mājas, kur ir ļoti bieži veci cilvēki, un kuriem ir kaut kādu sunīšu vai kaķīšu. Ja tas dzīvnieks ir aiziet pirms cilvēku, tad ir liela problēma, un tā viņi ir to, ka viņi īsti tā teikt apraka vai apkopā. Jā, es tādu pavisam nelielu studiju ietvaru nakstu uzrakstīju pirmajā kursā par šo tēmu. Un toreiz, cik atceros, bija samērā lielāka zinība par šo lietu. Un tad es domāju, jā, zinu, ka ir tas inkvizitio, un trešajā kursā es par to rakstīšu. Un ienāca trešais kurs, un es par to sāku rakstīt. Tad es, pirmkārt, jau tas ir ļoti garš, mīlis darbs caur dažādiem likumiem.
saprast, kam ir jābūt un kam nav jābūt, un tad es noskaidroju, tad konkrētos likumos, kurš nesaukšu. Pašvaldībām tikpat liela kā atbildība izveidot dzīvnieku kapsētas ir tikpat, cik nodrošināt sabiedrisko transportu, piemēram, bet tas ir liekams vienos svarkausos. Secināju, ka būtībā šobrīd vienīgā pilsēta, kas to pilnībā izpilda, ir CS's. CS's nodrošina vietu dzīvniekiem tikt apglabātiem. Nu, ar citām pilsētām ir grūtāk, sarežģītāk, tādēļ ir apzvanīju lielākās Latvijas pašvaldības. Un tur vasarā man teica, ka tādas lietas nav, vai notams, ka tādas lietas tieši ir ieplānotas. Es piezvanīšu tieši par to šobrīd domājuši. Jā, nu es nezinu, man liekas, ka te ir iespējams pēc vairākiem gadiem vēlreiz jāpārāk, kas ir mainījies, jo jā, šobrīd, kā jau teicu, CS ir vienīgā pilsēta, un tad vēl ir Liepājas pusē tādu lauku teritorijā vietu, kur apglabāt dzīvnieku, un citu medību lauku, kas atrodas Labītē, bet piemēr Rīgai, jo Rīga domā šo te tad, nu, Rīga izpildu daļai šo prasību. Nu, tā izsūt. Paldies, Kristi, tiešām jāsas raksts. Dārta Kristaps zvanīja un apmeklēja visu pašvaldības, ko vien var iedomāties un kādas pastāv un lasīja visus dokumentus. Un Kristaps rakstīja vēl vienu rakstu, bet tas ir par depresiju. Mēs visi nonācām šausmīgā depresijā to rakstot un lasot, bet beigās, es gribu tam mazliet pārpakot, bet beigās gribu pateikt, ka ļoti labs bija rezultāts, jo es gribu tikt pie citiem autoriem. Es ēžu Toms Šķipars, kurš apjomā varbūt mazāk, bet mēģināja atrast atbildes uz ļoti svarīgiem jautājumiem, kāpēc Latvijā daudzi ciemi ir lielāki nekā dažas pilsētas. Un uz jautājumu, kas notiek ar Latvijas armijas jaunajiem spēkiem, kāpēc nevaram savākt pietiekoši daudz jaunos karavīrus. Un, jā. Kas ir tas galvenais, ko izdevās noskaidrot? Sākšu pilsētā. Ideja radās man, tāpēc, ka es dzīvoju netālu no Iecavas, kad es dzīvoju lauku teritorijā. Un bija dzirdējis, ka jau vairākas kāds 4-5 gadus šis ciems mēģina jau pāriet pilsētas statusā. Es galvenais nav izdevies. Un uzreiz ļoti jautājums, kādēļ tas joprojām ir ciems. Tad arī domāju, nu, pa to jāuzrakst rakstu, jāpapēta, kas tur kā, un kā ir Latvijas lielajiem ciemiem, kas notiek, kā situācija Latvijā. Un pie tā, kur nonāca, apmēram bija tā, ka visiem pašvaldībām, pārstāvošajiem iestādēm, kam es rakstīju, zvanīju, bija apmēram, jā, ļoti vēlētos pāriet pilsētas statusā, tas mums būtu ļoti liels tāds pagodinājums, mēs to vēlētos izdarīt, un tad bija bet, kāpēc mēs to nedarām. Viens bija liels dokumentu. Nepieciešams bija aizpildīt daudz dokumentus un sakārtot visādas lietas, kas arī daudz maz atturēja. Un otra lieta bija tas, ka viņi nesaprot, nav īsti jēgas šeit darbībai, jo ciemam pat ir vairāk priekšrocība nekā šiem pilsētām, kas pat varētu likties, ka labāk pilsētai pāriet ciemu statusā, jo viņiem būtu lielāk bonus nekā šiem pilsētām. Un vēršoties pie valsts iestādēm. Atbildi arī nesaņēma. Īsti viņi nevarēja paši paskaidrot, ko darīt lietas labāk, kā sakārtot sistēmu, vai kaut, ko darīt, lai šī situācija mainītos. Tādēļ šajā raksta laikā es īsti nenonāku pie atbildes. Nezinu, kad varbūt kaut kas mainīsies, jo nekādas atbildes man arī nedeva, kad kaut kas tiks plānots, kaut kas mainīts. Un jā, šīs rakstu beigās izdevās tāds atteikt nelīdz galam pabeigt, jo es cerēju, ka es atkāršu kaut ko nopietni, kāpēc tieši ne, kā nemaini, varbūt kādas finansiālas lietas, varbūt vai kaut ko tādu, bet īsti tā nebija. Vienkārši ir liels juceklis, un cilvēki negrib ķēpāties ar dokumentiem, un arī valstī nedo nekādu iemeslu, lai ciems mainīt pāriet, kas tāds tāds. Armīnieki. Tad ir arī šāds fotogrāfija. Tas ir Toms, ja es neatpazīstu. Principā Toms devās armijā, kā ir redzams, rakstu. Jā, devāmies fotogrāfēt ar Ojāru. Un bija iespēja pasaigāt ar Somu. Lecos, ar kādu viņi
ikdienā staigā. Protams, nebija pilnā ekipējumā, tur nebija nekāda monīcija, nekāda ieroča, nekas. Bet nu somu svēja savus 40 kg un pastaigāja jau pāris minūtes, bija jūtams. Kāpēc šīs, piemēram, pārbaudes, kas ir ejot uz armiju, ir tik striktas un kāpēc cilvēks nelaiž cauri. Un arī tieši tā veselība ir tā lielākā problēma, kāpēc armijai mūsu mūdienās ir tik švaki, Latvijā tieši. Jo arī tie, kas vēlas un iet šo armiju un gribētu, viņiem pārstāvīt problēmas, lielākoties tas ir mugurta ceļi, kad arī šos svaru somas viņi nevarētu izturēt. Un arī tādi fiziski spēcīgi cilvēki, kas aiziet, bieži vien ir mentāli nenoturīgi. Nespēja izturēt to, ko piedāvā armija, kaut vai viņiem pat nāks tikai dienēt Latvijā un pildīt uzdevumus Latvijā un pārbaudīt mežā dienas vienkārt nedēļu. Lielā daļa no cilvēkiem to nevar izturīt. Un arī šim daudz mums nerada atbildi, jo, protams, cenšu pie tā strādāt un kaut ko darīt lietas labā un mēģināt arī bija pamainīti tā kā noteikumi, lai varētu tikt šajā armijā, kad pēc tam, ja tu sākumā nenoliec, tev vēl uzam dot iespēju, lai tu tālāk noliktu un kaut kā ar tevi strādā, lai tu varētu tikt armijā un darīt to, ko tu vēlies. Bet jo ļoti slikti ir tiešām šī sabiedrības veselība un cilvēki ir tiešām ļoti sliktā fiziskā sagatavotībā un arī veselības ziņā problēmas, kas varētu saistīties ar ļoti daudz skatās YouTube. Cilvēki pavada daudz par datoru, tādēļ varbūt arī šī muguras problēmas. Tu daļu atbilžu atrodi, bet es gribu iet pie nākamajiem autoriem. Es meklēju vienu rakstu, kas man ļoti patīk, ko veidoja Žanete par to, cik kāda kvalitāte mūsu dāļas nevar atrast. Tātad par to, kā tiek sagatavoši daudz? 50 tieši. Paldies. Jā, depresija bija ļoti svarīga. Mēs uzzinājām, kad mēs varam iet pie ģimenes ārstiem. Nu, lūk, Žanetes eksperiments par to, ka mūsu skaistumu un dzīves kvalitāti. Tātad rūpējas cilvēki, kas svētdienas pēcpusdienā ir dažas stundas apguvuši, kādas vērtīgas zināšanas, kas tiek augstu vērtētas klientu acīs. Nu jā, Žanete, ko man darīt? Es jūtu, ka es neesmu pietiekoši sapostusies prezentāciju, un tā man rīkoties, ja man vajadzīgs ir mākslīgās skrobstas. Tādēļ, kad es šo teiktu, es domāju, pēdīgi tas bija ļoti tā kā informēt, kad pasāks par speciālisti tā kā iepats ir kā dažu stundu laikā. Un man liekas višķiņi dīvai, kad speciālisti, kurš var tā kā, lai nodarbēs tev ādu, tā kā vaksē vai liekas rokas, ka tas tā kā nepietiek tā zināšana pāris stundā, kad tā ir iegūtas. Tomēr tam būtu nepieciešams ilgāks laiks un līdz ar to es tā kā saicinājos arī ar hospitalās kolēģis vaksācijas speciālisti, tā kā tas pasniedžos kursus. Un man tika teiks tā, ka tas tiešām ir pilnās, ka tas ir bīzis. Tā bīzis tā lieta, kas notiek tā ir dažu tonu laikā. Un īstenībā tam vajadzētu tā kā veltīt laiku vismaz 40 stundas. Lai jau vēl katram tā kā pieiet individuāli, tikai tādi īstenībā īstenēt šo sertifikātu. Un jā, tad principā arī es aptaujāju pašus meitenes, kas ir beiguši tos kursus vienas dienas laikā. Un neviena meitene nebija gatava pēc tam pieņemt klientus uzreiz, jo man vajadzēja tā kā ilgi vēl trenēties uz sev zināmiem cilvēkiem. Tā kā jā, principā ir iegūts kā sertifikātas zināšanas. Un rakstā arī atklāja. Intervēju pašas meitenes un arī pasniedzējas. Un vēl viena pasniedzēja, ko es intervēju, kas tā kā pasniegšos vienas dienas kursus, tā teica, ka tā kā pietiek šo vienu dienu, ja viņa tā kā parāda savu dzīves pieredzi, bet nu, ja viņai tā dzīves pieredze ir 15 gadus, viņa nevar iedomāt meitenē, ka tā pieredze ir viena diena. Bet jā, tā jau teica, skolām šis ir tāds krīzes. Paldies, Žanete, un vēl man runā, ir pārējums autoriem. Kādām Žanete, gan
beigās tu netiek atklāts. Tā arī ir svarīga pieredze. Dažus rakstus mēs atstāsim jums tā kā pārsteigumu pēc mūsu komentāriem. Tas ir tāda, tas nonākuši līdz Nikolai, kur kopā Žanete, viņas vienkārši par tādu
jau tur galīgi nekā nebūtu, tā jau droši vien jau arī te nav. Bet es gribētu teikt, tāds pasākums, kā jums ir tagad, ja jūs turpmāk kaut ko darīsiet, pētnieciskajā žurnālistikā tādi jums nebūs. Jo paldies jums par to, tik daudz, kā jūs tagad dzirdat, neviens neteiks. Tas ir pilnīgi cita rakstura darbs. Un arī kāpēc ir tik svarīgi, ka jums ir šis žurnāls, tāpēc, ka ļoti var gadīties, ka daudz no jums uzrakstīs vairs nevienu pētniecisku rakstu savā dzīvē. Ja tas nav tāds darbs, kas padodas ļoti viegli. Tas ir darbs, kas prasa ļoti daudz, kas prasa to iedziļināties, ļoti daudz par sevi šaubīties, šaubīties par tām tēmām, ko jūs atlasat. Bet šīs, kas ir šajā žurnālā, jāsaka, droši vien, ka mums paldies arī Andai, ka viņi ir varējuši uz tā ievirzīt, jo man diezgan bieži atnāk arī ar kaut kādām cilvēkiem jātais, kaut kas pētnieciskajā žurnālistikā, bet citā universitātē, bet mūsu saka, ziniet, politikā nekas nenotiek. Bet šeit jau jūs redzat, te jau nav nekādas tīrās politikas, te ir raksti par to, kas jūs pašus interesē. Katrā no šiem var atrast to, ko man ir pētīt, redzēt, kāda interesē vaksācija, kāda interesē tualetes, kāda jūtums, un visā tajā var atrast, ko var izpētīt, kas ir būtisks, kas ir okei. Un turpiniet to darīt, skatīties sev apkārt un atrodiet tās tēmas, kas jums būs interesants, tās būs interesants arī citiem. Trenējiet to iespēju, to savu, tā savu spēju saskatīt būtisko, atrast nebūtisko. Tā ir iztulkots uz etiķetes vai savādāk, kas tad ir tajā iekšā, tajā tartē, tā ir tā būtība. Mums ļoti labi, paldies. Bet es būtu priecīgi, ja būtu vairāk šādi žurnāli. Tas ir jums liela privilēģija, tā tāds ir. Paldies, tev būs tas krēsls. Nu jā, nu mēs gandrīz esam pie paša galvenā norākuši. Pie tā, ka Rīgas Tradiņa universitātē žurnālistikas studiju programmai ir jauna vadītāja. Es esmu atdevusi savu 10 gadus karstēto krēslu Annai Pēpiņai. Un Anna apsolīja, tāds jāatras vai tāds žurnāli. Ja mēs visu, ko te darījām, šausmīgi aizmirstām par to par jēgu. Ja tos samulsus pēc šādu pieteikumu, tad es varētu komplementēt visiem priekšā koronāt, lai mēs ietrošam. Es patiesībā gribēju pateikt lūkas man ienāca prātā izšķirst. Tie, ka žurnāls veido praktiskiem un tie, kas lasa, zina vai vispār nojauš, kā uztaisīt pirmo žurnālu, neteiksim, ka ir viegli un nav liela māksla, bet tas patiesības sapot tikai nelielu daļu no kā, kas ir žurnāls. Jo pirmais, parasti man uz to iedvesmu, dievišķo dzirksti un viss notiek. Man ir mūzikas prieks, ka šis ir ceturtais numurs, ko es tur rokās. Un kvalitātes un tādam teiksmes un enerģijas piesaistiem ziņā absolūti neatkarot no pirmā žurnāla, jo es arī pašu esmu mājies pirmā žurnāls. Un man šķiet, ka tas lielākais panākums ir žurnāla pastāvēšanā, jo tiešām tiek noturēts gan tas studentiskais asums, gribas kaut ko pētīt un asērts, gan arī tas, ka šie rakstīvi studenti cienījumi, ja tu publicēti, kurā tas nekādā veidā, tas, ka tas ir studenti izdevums, nepazemina profesionālo Latviju. Vēl gribētu teikt, mans favorīts šajā runālā ir tā sadaļa, par kuru gan Andris mazāk runāja. Tā pēdējā, jo es ļoti sen ilgojos pēc kāda raksta vai rakstu kopas, kas beidzot, pagaisināt mītus par skaisto, kas tagad kaut kur sāk rasties no spēļķisko apmiņa rezultātā vai kā par skaistajiem tādiem, protams, nebrīvajiem, bet savā ziņā saulainajiem padomu laikiem, kur viss bija un darbs bija un bija visi viens otru mīlēja un bija ārkārtīgi skaisti.
Es arī ilgojos, ka kāds varētu labūt uzrakstīt, jo manas atmiņas kaut kā nesastāv no šādām idiliskām ainavām, un tāpēc es personīgi esmu pateicīga par šo satelītu. Paldies jums! Un es nezinu, es ceru, šo žurnālu ir tikai nākotu, bet arī tā ietekme, nezinu, vairosies, ka to būs kāds brīdis, kad bet šī žurnāla būs arī tāds pieprasījums, ka kāds teiks, vai tu nezinu, ko tā dabūt, studentu izdevumu, zinu. Un tā, paldies, Anna, es ietu pilnīgi pret scenāriju, kas tas pilnošanas, es tagad vienu ko daudz neteikšu, lai tev būtu iespēja izpūties šeit. Paldies, ka pieminēju pirmo žurnālu, tas ir pirmā žurnāla vārdu fragments, lai jums atgādinātu, ka Latvijā, ko mēs kontrastējam, ka Latvijā ir nenormāli daudz dzīves stila žurnāls, bet šis žurnāls ir par dzīvi, nevis par dzīves stilu. Protams, dzīve ir saskapšanās ar dzīvi daudz nepatīkamāk nekā dzīvošanas stilā. Nu, lūk, un līdzās Annai sežalis, kura arī viņa pabeigus mazās maģistros, un viņa apskatījā žurnālu un teica man, jo viņi pagājuši ir arī šausmi emocijās un arī izdzīvoja. Un viņi teica, ka ir atzami, ka sviega kaudi ir līdži. Un es domāju, ka tomēr sviega kaudiem un sviega pārpiņojušies, kaut kā jau kristalizējušies. Un es domāju, ka galvenais, kuram tie sviedri ir vairāk līdži bija bojāšs, jo viņam vajadzēja izglābt. Izglābt žurnālu, kurām nebija neviens fotogrāfijas. Un ajās tiek, ka viņš sagatavojas uzdrūmus, uzsotu stundu, lai jūs saprast, ko tas nozīmē. Šie cilvēki būs ļoti dārgi. Labājiet žurnālu, lasiet uzmanīgi. Ar katru dienu tur viss kļūst ar vien dārgāks, kas ir iekšā. Un galvenais tās idejas turpiniet vērot. Un tad jau kaut ko tie raksti ir izmainīs. Lūdzu! Tā, Edvards? Jo, Edvards aiziet prūk. Viņš nāk šūr. Ja jau uzaicinājāt, tad es atļaušos. Jā, tieši tā. Labdien visiem. Man sauc Edvards Beķeris. Es strādāju Latvijas radio ziņdienestā. Esmu ziņdiktors un programmu vadītājs. Jā, kā jau kā redzams, kā es arī esmu pacientis, tad esmu uz šī idiliskā žurnāla vāka. Tāpat arī esmu studējis Rīgas Stradiņu universitātē, un arī man bija tā iespēja, un tas gods piedalīties šī žurnāla, nevis šī numura, bet šķiet pirmā numura tapšanā. Pirms devos uz šajieni, Olīvija man atsūtīja īsu fragmentu no tā raksta, kas šeit ir lasāms, un uzmet aci arī pārējiem. Un Olīvijas rakstā man kaut kā uzrunāja termins mileniāls. Nu, tā kā mēs visi esam mileniāli, tie šī satura veidotāji, tad un kaut kā pavisam nejauši tieši šodien internetā man izkrita citāts no tvīta vai vienalga, ko tur tie mileniāļi lieto. Tas otrs termins bija baby boomers. Un tas man šodien, tas bija mans atvaļums. Baby boomers ir tā paaudze, kas dzīvoja nevaldos 60. Jā, tad iepriekšēji. Nolūk, tad viens mileniāls internetā bija rakstījis, ka ja man dotu dolāru par katru reizi, kad baby boomers pārmet man par manu paudzi, man būtu, visticamāk, man būtu māja un automašīna, nauda mājai un automašīnai, ko iegādāties.
ekonomikā un tirgū, ko sabojāja baby boomer paudze. Tas tā, tāda neliela atkāpe, bet līdz ar tiem mileniāļiem gribas teikt to, ka šis žurnāls un tas saturs, kas tajā ir iekšā, manuprāt, ir ļoti, ļoti lielisks tilts starp abām un visām paudzēm, jo tas žurnāla saturs un tie temati, kas ir apskatīti, iespējams, ka nu, daudziem, kas ir ierauti jau tajā nākamajā dzīves etapā, darbā un nežēlīgajā tirgu un ekonomikā un visos dienas pienākumos, nu, viņi varbūt viņiem nav laika aizdomāties par to, vai arī ir. Bet katrā gadījumā, man liekas, ka tas ir ļoti lielisks tilts, kā pasniegt to, kas ir aktuāls tiem, kas ir jaunāki un biedāki citās dzīves jomās. Un, jā, un man bija pašam ļoti liels prieks piedalīties pirmā numura tapšanā. Liels paldies par šo saturu un paldies arī Andai Rožkalniem un pārējiem, kas ir piedalījušies. Un, nu, cerams, ka šo saturu, ka šis saturs sasniegs pēc iespējas, jo šis ir tiešām ļoti, ļoti interesants saturs, kvalitatīvs un taustāms mūsu dažādo brīžiem ļoti švako mediju gaisotnē. Paldies! Pozīcijām Eiropā, ja tur tā kā tas nav tikai stāsts par ādas un par asins transmisijas infekcijām, kur tiez vai es šaubos, vai paspēju par 4 stundām to visu tur iemācīt cilvēkiem. Un man liekas, ka kā nav tā joma tik piepildīta, nu tā kā savu cenu noteikti un savu nišu atrast par tajā veselības žurnālistikā, man liekas, jo šis ir tas gaps, uz kā fona veidojās tāda žurnāla, kā ko ārsti jums nestāsta, kas ir lielākās šausmas, es domāju, ne tikai žurnālistiem, bet arī sabiedrības veselības mums jomā. Tā kā man ir tiešām ļoti liels prieks, ka, jo kas mums ir ar sabiedrības veselības cilvēkiem un medicīnā strādājošiem cilvēkiem, mums ir viskaut kāds labs idejas un zināšanas, bet mums pietrūkst spēju, laika, prasmju, to aiznest līdz cilvēkam un lasītājiem. Nu jā, un tad uz tā fona rodas tāda surogāta žurnāla, tā kā man liekas, ka šis ir arī tāda viena joma, ko šis žurnāls ir aizskāris, un es tiešām vēlētos mudināt jūs viņu attīstīt vēl vairāk. Un, ja ir vajadzīgs kāds padoms vai kāda kontakta informācija, tad droši sabiedrības veselības katedra ir atvērta. Paldies! Galvenā redaktora ir paskatījies ar to mani.
Jā, paldies. Bet tagad vajag arī pieklājīgu. Jā. Šī bija pieklājīga. Tu paliks sēžot vai stāvot kājās? Kā, jā. Tu vari pasēdēt. Pasēdēt. Jā. Bet... Pietiks. Tu arī pieklājīgajā bildē. Vai? Tā domās, ka visu laiku... Jūs varat paņemt žurnālu. Es fotogrāfu negribu. Bet nevis. Tevi neredzēsi. Ja Ojārs pielieksies, tad redzēs. Vēl? Nē, viss. Paga. Labi. Ir? Jā. Paldies. Mūsu students Ralfs Šēniņš bija ļoti iedvesmojies studiju kursā pētnieciskā žurnālistika. Pirms 100 gadiem pētnieciskā žurnālistika bija tādos žurnālos, kur visi rakstīja pētnieciskie. Un tad, kad viņš rakstīja bakalaura darbu, ko es vadīju, viņš izstrādāja pētnieciskā žurnālistikas žurnāla formātu, izdomāju, jo Latvijā nav. Ir visā žurnāla un daļā no tiem ir pētnieciskie raksti dažos. Bet mums ir žurnāls, kurā viss ir pētnieciskie un analītiskie raksti. Un tā kā paldies Ralfam par ideju. Un mēs to turpinām vēl ar vienu labākā veidā, un Rāls strādā arī televīzijā un dara visāds foršanās. Kā jūs novērtējat studentu darbu tieši šeit šis domā? Pieklājiem vārdiem. Kā vēlties? Ļoti grūti. Ar kādiem grūtībām jūs sastāvāties? Ar to, ka jāpiespiež strādāt ļoti smagi. Un vai jūs varat pastāstīt, kur žurnāls visi lasīt krīvošiem un cilvēt? Tā, žurnāls ir krīvu, un žurnālu varēs saņemt pēc 9. aprīļa tātad infocentrā versu, un jāsako informācijai, ja mēs vienmēr žurnālu izliekam arī stilīgākajās hipster kafēnīcās, lai cilvēkiem tur ir ko darīt, ko es iedzīst. Izcepās tēc. Jā, paldies. Iespējams apbedīt dzīvniekus pilsētā, laukos, kāda ir likumdošana, kas to parāds, kuras pilsētas pašvaldības izpildi šos normatīvus un kurām vēl ir kur augt. Un otrs mans temats bija par ģimenes ārstiem un par to, vai viņi spēj diagnosticēt pacientiem depresiju arī gadījumos, ja es aizēju ar kādu, nezinu, pilnīgi nesaistītu problēmu sāpumu galvu vai kaut kas tāds, un vai viņi ir spējīgi, tā teikt, diagnosticēt tādas lietas, kas varbūt tās nekrīt acīs. Kas tev iedvesmoja tieši veidojot rakstus par šādām tēmām? Pirmais, kā jau minēju iepriekš, ir vairāk tāds ejot pa ielu, skatoties uz daudz dzīvokļu mājām, tiem dzīvniekiem, kad, kur tie cilvēki gados, un vai nav arī tie, kuriem vienkārši nav kaut kāda lauka īpašuma, un to arī īstenībā nedrīkst apglabāt lauka īpašumos, nu kur viņiem šos te dzīvniekus pēc nāves atstāt? Tas bija tāds, nu, ejot pa ielu gadījums, un otrs par to depresiju, tas nāca no kolēģiem. Jo bija vienkārši tā, ka mēs strādājam ļoti kā komanda, un lai šos darbus sadalītu, tad šis tika uzdodas man darbs. Ar kādām grūtībām tu sastāvies, veidojot šos rakstus? Ar, nu, tajā dzīvnieku gadījumā vairāk ar to, ka šīs te pašvaldības mēģina atrunāties, ka nē, viss ir kārtībā, un tu viņam sūti nākamo kaut kādu likumu, tu saki, nu, redzēt, šeit tā nav. Un viņi tur saka, jā, bet mums ir tas un tas, un tā jūs tur ejat tādā solī 30 reizes, kamēr jūs tomēr beigās, vai nu to kažu neatbildu, arī beigās pierēt uz to taisnību. Un par tiem psihologiem tur laikam bija tā anonimitāte, ļoti daudziem tur cilvēki negrib par to runāt, un tad ir jānotrošina tā anonimitāte, un jāsaprot, un vienā brīdī nedrīkst par to aizmirst, saka, jākoncentrējas, jo, ja tu, tā teikt, nodod cilvēku, zūd uzticēt. Kas tev prāt žurnālā? Īpaši? Tā
tas, ka tas ir būtībā pirmais un vienīgais pēdējais žurnāls, tas žurnāls, un, un kā es uzskatu, un kā iespējams arī ir žurnāls, pēdējais žurnāls, tik ir tā žurnālistikas karaliene, tā galvenā, un ir ļoti svarīgi, ka cilvēki ar to nodarbojās, un brīnišķīgi, kad ir iespēja arī studējušiem. Mēs te pareizi. Jā. Savējo, grib? Ko? Jā, protams. Jo mums iedeva bez šitās lipiņas, kur ieslīdēt, un tāpēc ir kā ir. Jā, jā, tas ir baigi jāskatās, jā, man arī pāris reizi bijis tāds uzmetiens. Jā, pagaidu es to citāt. Tā. Sip.